Re, viss ēters ir te! Iedzīvotāji jau tagad ar bažām gaida nākamo apkures sezonu. Tie, kuri var, uzkrās finanses, kuri nevar, savilks jostas ciešāk, jo uz valsts atbalstu īpaši neceļot. Ir pašvaldības, kas īsteno savus mājas darbus, lai varētu taupīt uz siltumapgādes izdevumiem, maina apkures veidu un siltina mājas. Straujais energoresursu cenu pieaugums liks pārskatīt tēriņus daudziem. Jelgavnieki stāsta, ka krāt nav no kā un uz valsts palīdzību īpaši necer. Sniegtos atbalstus varēs saņemt vien atsevišķas mērķu grupas arī no pašvaldības. Mūsu māja, piemēram, kuras dzīvoja, tagad domā uzlikt speciālos ierīces uz baterijām, lai varētu ekonomēt to kurināšanu. Tiešām visi pārtika ir tīpaši, es pat vēl strādāju pārtikas veikalā. Es mainu tās cenas, es redzu, ka un arī pirktspēja ir mazinājusies. Jelgava izskata atbalsta veidu sociāli neaizsargātākajiem iedzīvotājiem, papildus cerot uz valsts atbalsta programmām un pārēju uz atjaunojumiem energoresursiem mājsaimniecībās. Jelgavā ir viena tāda laba lieta, ka jau saulaicīgi tika domāts par pārēju no šīs te gāzes centralizētās apkuras uz apkuru, kas pamatā balstās uz šķeldu. Bet, protams, ja mēs ejam tā strukturēti un pragmatiski, tad skaidrs, ka vispirms ir jāsaprot, kas notiek valsts līmenī, kāda ir tā pieeja, kā valsts plānu atbalstīt. Jelgavas sociālo lietu pārvaldes budžets gada laikā pieaudzis par 1,6 miljoniem eiro. Līdz ar to tiek domāts par dažādiem atbalsta veidiem iedzīvotāji. Tikmēr Ūlaine nākotnē cer ietaupīt, šobrīd veicot plašus māju siltināšanas pasākumus, norādot, ka apkuras tarifi šogad nemainīsies. Sliktākajā gadījumā ceram uz valsts atbalstu. Paši arī meklēsim atbalsta pasākumus iedzīvotājiem. Papildus turpinās aktīvas renovācijas process. Šogad plānojam to uzsākt vēl 16 līdz 20 mājām. Arī ekonomikas ministrija uzsver mājokļu energoefektivitātes celšanas pasākumus kā prioritārus, veicinot arī siltuma apgādes pakalpojumu sniedzējiem pāreju no fosilā kurināmā uz vietējo biomasas kurināmo. Eiropas Savienības līdzfinansējumam jau saņemti 72 iesniegumi, Pierīgas un Zemgales reģionā pieteikumu bijis visvairāk. Mēs ceram, ka arī liela daļa no šiem projektiem varētu tikt ieviest arī tuvākā laikā, jo mēs saprotam, ka tas spiediens laika ir un tas ir jādara pēc iespējas ātrāk, un tās pašvaldības, kuras tos mājas darbus tik tiešām bija veikšas un turpina veikt, manuprāt, būs daudz labāk sagatavošas nākošā apkuras sezonī. Latgalē un Rīgā cenu kāpums energoresursiem būs tik strauši, ka izdevumu slogas ģimenēm liks vairāk domāt par taupības pasākumiem. Rīdziniece Īvete plāno vairāk izvērtēt cenas, lūkot pēc papildus peļņas iespējām un veidot kaut mazus, bet uzkrājumus. Rīgā jau ir vēl čābīgāk, ja? Redziet, es sēžu uz balkona, bet man te daži salāti jaugi, ja? kaut ko jau mēs varam arī šeit paudzēt. Tāpat es arī pie draugiem, kam ir dārziņi, ja, piemēram, aizbrauc, palīdz izravēt, aplaist, nopļauj zāli, ja? Tas nāks atpakaļ ēdienā. Kas ir primārais? Paēst un samaksāt dzīvokli, ja ir tik slikti. Kā jau iepriekš norādījusi ekonomikas ministrija, tad mājokļa pabalsts nākamajā sezonā būs vien atsevišķām mērķgrupām, bet ne visiem. Pārējiem būs jādomā, kā iztikt pašiem. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.